sugar. Tā, šit ir galvenais, tagad faus krist. Brīnums, normāli. Mīļa. Šī dziesma vairāk, nu tādiem 50-60 gadīgiem, bet jūs jau atdrīz tādi būsiet, laiks iet ātri. Nu, tā, ka gatavojaties. Tālāk viņa iet kāzu apsveikumiem, varbūt daudz laimē var noderēt kādreiz. Es brīnišķīgi jūtos. Liekas, ka pirmā serija noslēgusies, jāsāk otrā. Mīlestība tautas laikam esmu iemantojis, tas man ir liels gandarījums. Nu, tādā pat garā strādāt, popularizēt vienkāršo latviešu mūziku ar devīzi skanisanā dziesma. Paldies teikšu mūsu mīļai daugāvī. '87. Gadam spēlē ar visādiem muziķiem, ļoti labiem muziķiem. Dažs aizgāja viņā saulē, nav noslēpums, dažs nodzērās. Un, ziniet, es nodomāju, ka vāk sākt ar jaunatni. Un tā 87. Gada jūlijā, ot, jau mēs pirmās kāzes ar jauniem spēlējām, no tā. Tā gada jūlijā arī skaitam kā pirmsākums. Tāpēc šogad svinam jubilē 25 gadi. Pat bundzinieka nebija sākumā, Helēna sita vilka kāju. Dābojam pamazām visu un tā. Ļoti, ļoti, ļoti saskanīgi viss gāja. Es savu mūžu esmu dejojusi, četros ansambļus dziedājusi. Divos koros vienlaikus dziedājusi. Man mamma bija dziedātāja, un onkuls bija muzikas skolu beidzis, vijoļa un truba lielā, un ļoti liels dziedātājs. Un tā no bērnu dienā man ļoti patika klausīties dziesmas. Un tad, kad mēs ar Jūliju kopā palikām, viņš kapelis, es dziedātāja dejotāja, un tā sākam muzicēt kopā. Nu, kā kopā dzīvojam, tā kopā ir muzicējam. Tautas dziesmas mums pamazāk, tik kāzu varianti tādi, bet senās tādas galda dziesmas, es teiktu, kuras atpas gan kāzās, gan kādās jubilējās, krustībās un tā. Nu, savas mēs ar klāt tādām veclaicīgā ritmu manierē mēģinājām pielāgot tām jaunām. Helēnas mamma ļoti daudz dziesmu zināja, dziedāja. Es vienkārši magnetofonā pierakstīju, sevišķi svešinieku pierakstīju, mājās pārvērtu notīs, vārdus apakšā, salikumu uztais, harmoniju aranžē. Visas dziesmas ir tikai aranžē. Un aiziet tautā. Bez sarežģījumiem vienkāršā veidā pasniegt. Laikā saka, katrs cilvēciņš, kas zied, kas notis, nesaprotu, lai viņam būtu tāda iespēja, nu, kaut kā vienkārši paņemt un pie sevis pielāgot to dziesmu. Harmonikas balss, jau zāļum balēs anēsam, skaistākā no meiķam kaķa dejot sāk, lai viņa kaķš, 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 lūdzu dejot nāci, lai traucam abi mēs, nu dejā aši. Ar mīļā kaķš, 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 lūdzu neatsauki, lai palik mierīgs prāts, mīļotā. Mums ir kaimiņa meitene, radās tāda ideja, mēs varētu piestaigāt pie Jūlija un paņemt pie viņa pāris privātu stundas. Tā mēs tādu mazu skuķēnu atnācām, es pat neatceros, varbūt 12 vai 13 gadi toreiz man bija.
Un tad kāds divas, trīs reizes nedēļā pa stundai nācām trenēties spēlēt cītaru. Nu jā, un tad vienreiz kaut kā gadījās, kad viņš tatu muzikanta netika. Un pajautāja, vai es varu uzspēlēt. Laikam labi sanāca. Jo tad katreiz, kad netika, tad es dabūju tā kā dublieris iet un spēlēt. Un beigās, jā, es tiku tai štata muzikanta vietā. Cik gadi, es pat nezinu kādi. Varbūt pat visi 20, apmēram es jau spēlēju. Nu tā, ka gana daudz, ja tā sarēķina. Sajūta, ja, protams, kādi 5-6, bet ja paskatās pasē, tad saprot, ka ceturdaļ mūža gandrīz vai nospēlē. Pirmā bale, es atceros, bija manai klases biedrenei. Viņa bija bišķi vecāka par mani, bet kaut kā nepilna tur gada. Viņai bija 18 gadu jubilē, un Līvāna kultūras namā bija tieši bale, kaut kāda tur pirms Ziemassvētku, un tā bija mana pirmā bale jūlijas sastāvā. Es biju īstenībā tur pāris reizes basu rokā turējis, un tā pirmā reize bija tāda, nu, ka tu īsti nezinu, ko darīt, un tur stāv, es biju pielīpis Gitai klāt pie cītara, viņai bija priekšā, nu, notis. Es tur neatstājos no viņas un stāvēju blaks un mēģināju tur saburtot un visu tos akordus tur uzsist, un tā tas bija palicis. Tās visas bales, kas pēc tam ir bijuši, nu, brīžiem tur saplūst, jā, bet tā pirmā ir diezgan tāda pilgta atmiņā palikusi. Tu brīdi apstāties, to brīdi dienas rietā, kad bērns vai negods jau vakar smaržas nes. No pērnās vasaras vai apceriešai vietā, kā augšu pūzni jāsreiz vienu šupolēs. Šuboņies, šuboņies, salē pretī trauc, lidinies, lidinies, kamēr valodze vēl dus. Šuboņies, šuboņies, salē pretī trauc, lidinies, lidinies, kamēr valodze vēl dus. Priekš tā laika, priekš tiem gadiem, priekš tā vecuma, jā, tas bija atbildīgi, tas bija tur viss. Notiņas no lapas lasīju, viss bija tā kā, nu, tā kā skolā. Ko vecāki teica? Nu, tomēr ballīti, tur var būt dažādas lietas, kas notiks ar puiku. Vecāki? Jā, ar puiku. Tēvs teica, ka visi muzikanti nodzerās. Bet, nu, mamma teica, ka nav jābūt muzikantam, lai nodzertos. Un kā tad ir šiem gadiem, ko tu jūs vari teikt? Nu, esmu trenējies. Julijas un Helēna, tas bija tā kā drošās rokās atdots. Viņi vienmēr pieskatīja kā pašas meita. Protams, ka muzikants arī vienmēr nāca uz skatuves un puiši lūdza dejot. Un tad citreiz bija tā arī, kad ja Julijam ar Helēnu tas puišs nepatika, vai ja viņš bija dzērs, tad viņi tik tā parādīja, ka nekad dejošana nebūs. Un saka, muzikantiem jāspēlē, nu, un tad to puišs no skatuves prom. Ja. Nu, bet, protams, kad izdejoties, mēs ar visām spēlēšanām dabūjām. Bet jā, un tā iedzēruši pie mums nemaz nevarēja tik klāt. Mēs bijām meitenes uz piedestāla. Te, ka es domāju, nē, un vecākiem patiesībā bija prieks, nu, ko, ja citreiz ir tā, ka to tie bērni atnāk pusnaktī mājā, un tu nezini, kur viņš ir bijis diskotēkā vai vēl kaut kur, tu jau viņi zināja, bērns strādā īstenībā, nu, priecīgs darbs, bet tas bija darbs. Tā ka mēs bijām pieskatīti un aprūpēti. Atgalē ir skaistas meitas, kas kā ir rūzes dordāzī, un kad mēlis lakstē golas rūžu laikā jautri dzīt. Bet kad sovu meklē goju, tad nuskrēju kumeliļ, Jurģis šoču joņu uzbeidz un ātrātu leigā veļ. Man par vatsu likos gerelīze, strupais augumeņš, Lidēja dēļ mans par goju, grīta ļoti rasna bej. Labīzē bija rasnas kojas, rupu bolsu Kristīne, Martai nabēj savas mojas, lānu domu Katrīne. Šeit ir kā puišs saka haltūru saraksts. Paskatieties, kas noticis decembrī. No Ziemassvētkiem līdz Jaungadam. Katra diena rīta pusē atbraucam pie manis, paguļām uz matrečiem un ap pusdienlaika atkal tālāk un tad agarā. Šeit arī, ja? Laikam viena, divas dienas brīvas. Un šeit apvilks, nu jau viss ar laiku it kā izzises. Te bija spēļu daudzums
un tuvāk apraksts, par cik tā kalendarā nevar ierakstīt neko grāmatā. Tikos tur jābūt, tikos kam par godu, vai tur jubilēja, vai tur krustības vai kāzas. Vienas kāzas sestdien bija un otras kāzas svētdien. Un no vienām kāzām pārbraucam uz otrām. Otrās kāzās tur bija šķūnī, arī nu, neapkurinātā. Pirmajās kāzās aplēsta būda bija ar kaut ko brezentu vai plēju, nezinām. Un tad tur sienas aizklātas ar dekiem, siltiem, ar visu kaut ko, bet vienalga ļoti augsti. Un tā galdi mājā bija, un viņam citur nebija vietas, kā padansot tikai kā tajā teltī. Paēt visi tur, tad skrien uz telti arī ar kažokiem, tur nu, cik jau pakartās, palaksta. Tā mēs brīžiem ar cimdiem, kam ir starbrīdis cimdi rokā. Tas traki bija. Bet izturējam un nesūkstījāmies un nežēlojamies un neniķojamies, darījam visu. Es no 13 gadiem pirmās kāzas spēlēju, ja? Un kopumā man ir līdz 400, man bija reģistrētas un kaut kur pazuda tā lapa, tad mēģinām un galvas atcerēties, kaut kur 445 līdz 450 tā. Ir pārredzēts un redzēts un kaut kā no kāzām mēs atturamies, jo kaut kā tās kāzas tagad ir vienu nakti tikai, tas kaut kā nu, nav tā vairāk interese, kas bija kādreiz. Cilvēkiem nav naudiņas, starp citu, un ja tu esi galīgi novārdzis un otrā dienā spēlēt, nu, ziniet, tas ir kaut kāds efekts, ka tas ir tiešām īstās kāzās bijis. Vot. Nu, man daļai, man jau Helēna uzsver, kā tā varbūt nedrīkst runāt, bet es gribu pateikt, ka man iekšēji, bija laimi vēlēt, nu, es vēlēju laimi katram un katram un katram, bet iekšēji no vienas puses arī smiekli nāca. Jo, ziniet, viens un tas pats, pienākumu sadali, tad tur dzersim pa muzikantiem, tad tur par alus puisi un tā un tā un tā, mičošana atkal, krieviski labāk pateikt, štampouka vienkārši. Tas, nu, bet tas ir dzīve tāda. Es no savu mozu dīnu un paleum, iežu svīstu madu pīnu un paleum. Es no savu mozu dīnu, iežu svīstu madu pīnu, indi pindi pale. Uva, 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 um. Man baznīca napatika un paleum, krūdziņā man čarka tika un paleum. Man baznīca napatika, krūdziņā man čarka tika, inti pinti pale. Uva, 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 um. Nu baznīca sora leidu un paleum, lobok tirga dubļu smēdu un paleum. Nu baznīca sora leidu, lobok tirga dubļu smēdu, inti pinti pale. Uva, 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 um. Laikam taisa tādos jauniešu gados tiešām ir kaut kādos gēnos ielikt, ka tu var naktīm negulēt un ballēties, toreiz tiešām nebija grūti. Tiešām mums bija tā, ka dažreiz tu nospēlē ceturtdienu balli, tad piektdienu balli un sestdienas vēdienu ir kāzas. Un četras dienas un muzikanti jau ir tie, kas pirmie sāk un pēdējie beidz. Tas nav tā, ka tu var aiziet divos gulēt, ja tu piekūst. Ja, tev, ja visi dejo līdz sešiem rītā, tev līdz sešiem rītā ir jāspēlē. Bet nē, kaut kā es atceros, toreiz tās baterijas nenosēdās. Varēju spēlēt un spēlēt. Un vispār man ir ļoti labas atmiņas par to laiku. Citreiz tā domāju, kas tur bija tāds foršs? Nu, kas bija tas, ka tu visu laiku tā kā ar tādu laimes hormonu dzīvojies? Īstenībā, kā tajā brīdī, kad spēlē vainu balli, vai ir kāzas, vai liela jubilē, cilvēkiem ir svētki, viņiem visiem ir priecīgi un līgs. Un ja tu risim cilvēki, tad viņi visi ir priecīgi un uz pacēlumu. Tu visu laiku esi tās foršajās pozitīvajās emocijās. Tā kā, ja citiem bija tāda svētki, varbūt reizi gadā vai reizi ceturksnī, tad muzikantiem tie svētki bija katru nedēļas nogali. Tāpēc, man liekas, tie 20 gadi ir pagājuši ar tik daudz tādām labām atmiņām un uz tādu prieka viļņa. Tev jādzied caur sirdi, jā, jādod to. Un arī pašam gandarījums, o, sanāca tā dziesma, jā. Un cilvēkiem patīk, aplaudēja vēl otru reizi, jā. Un tas dod spēku, ticiet vai neticiet, dod spēku.
piemēram, ravēt tagad zemenes vai ko, pietrūkst spēka, vari nu, apstāties, atpūsties mazliet. Ja? A tur tu nevari tev priekšā tauta, cilvēki priekšā, un tev tu nevari. Un tu skatoties uz tiem cilvēkiem, ka viņi tā skatās, tu nevari novērsties, tev ir jādot uz priekšu. Un tas tā ir aizgājis, citreiz liekas, ka atbrauc mājās, tu uzreiz nokrīti no kājām pat. A tur ne. Tur tu esi sasprints, tu esi vajadzīgs un atbildība. Un tā tas sanāk. Šeit ir vietas, kur mēs Latvijā esam bijuši. Nu, un ārzemes, protams. Pārāk mums nevilina ārzemes, mums vilina vairāk Latvijā apbraukāt. Te kaut kur ir ap 100 vietām, es tā varbūt 130 vietām, jā, pagastiņu. Un, nu, lielākās pilsētas ir visas, izņemot aizpute, kur mēs vienmēr prasat, bet vienmēr mēs aizņemti. Un tā mēs cīnāmies 5 gadi, un aizpute neesam tikuši, bet apkārt jā. Man ir gaišā atmiņā nogurums, patīkams nogurums. Tad, kad nu, ja visa nakts ir spēlēta, tad nu, bieži vien tas ir uz virspiepūles rēķina. Un tad beigās, kad tu atsēdies busiņā, ir tāds... tas ir tas, kas man asociējās ar muzicēšanu, ar Jūliju kopā. Un viņš ir visu mūžu ņēmies ar šo. Es apbrīnoju. Tad tas, nu jā, akordeons. Tas nav vieglākais instruments. Tomēr fiziski prasa lielu piepūlu. Ko? Jūlīs to var. Te vienreiz Edmund tur laikam pamēģināja. Šo dziesmu viņa otro aptaustīta viņa ir. Bet nu tā konkrētāk mēs neesam pievērsuši uzmanību. Nu vot, šitā jau ir tādā marš fokstrot. Tādas bija manā jaunībā. Te par ceļotājiem varējami mēs tie būt autobusā braucam, kaut kur kalnos lejās, skatāmies migla no rīta, ja, no līgo nakts un tā. Ir tādīs, ir. No, no vat tāda viņa ir. Pie debes spoža saule mirs, pār kalniem vēji trāk. Jautri skan mūsu dziesma, kalni dziesmu atbalst. Tra-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la. Tra-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la. Jūlijs, es nezinu, viņš ir baigi interesantā personība patiesība sakot. Es esmu viņu 20 gadu pazīstots, man bija 17 gadu, nu, ka es kā iepazīju, man pirmais bija, es viņu ļoti idealizēju. Man viņš likās, nu, tāds savas lietas darītājs, pārliecinās par to, ko viņš dara, mūziku un ar sirdi un dvēseli. Un es viņu, man es atceros, jā, bija tāds idealizēšanas posms, kur es skatījos uz viņu un teicu, vot, jā, tas ir vīrs. Protams, pēc tam, nu, tā kā es jau sāku paaugties un kaut kādas lietas jau tā kritiskas vairāk skatīties un tā, bet jā, bet man liekas, man joprojām simpatizē tā viņa, nu, tāda stingrā pārliecība par to savu lietu. Man patīk, un tāda, nu, man patīk bija tā jubilēs koncertā piekdiena, kad mums bija pēc scenārija, bija jāspēlē tur pēdējās trīs dziesmas, un pēc tam, pēc scenārija, tur bija paredzēts, ka nāks Jūlijs veikt tur pilsētas mērs, pasniegt tur goda tur diplomas un viss veicēja, un tas mērs uznāca pēc pirmās dziesmas, un viņi pieteica faktiski tur vakar vadītājs, un kaut kā tur kļūma notika, un jā, tūlītās sveiks, un Jūlijs saka, pagaidi, tev paredzēts divas dziesmas, mēs jau neesam nospēlējuši divas dziesmas, un tas mērs stāvēja skatoties malā ar visu savu svītu, un mēs spēlējām savas divas dziesmas, kurām bija jātop nospēlētām. Tāpēc, ka tā bija paredzēts, un tāpēc, ka vienkārši, nu, tā ir jābūt, un visu, mēs esam atnākuši nospēlēt savas dziesmas. Nu tā, tas man tādā ziņā simpatizē.
Viņš tā nepadodas stresam arī tādos atbildīgos brīžos, ja pēkšņi kaut kur kaut kāds tāds čēpē notiek, ja vai kāds mūzikas instruments ir gadījies, kad aizmirstās vai vēl kaut kas. Viņš atmet ar roku, ai būs labi, un tad to stāsta kā humoru. Un tas ir tā forši, nu, ka tu var tā atslēgt, bet tajā pašā laikā vienmēr viss ir saorganizēts, noorganizēts. Vienmēr ir autobus un viss pa laikiem saplānots, sarunāts, un patiesībā, nu, Julijas un Helēna ļoti liela daļa slodas iznes, jo mēs jau tikai atbraucam savu instrumentu, nospēlējam un aizbraucam. Un parasti pat nepadomājam par to, cik daudz pirms tam ir vienmēr sazvanīt autobusu šoferi un sarunāt laiku un studiju un tērpus. Helēnai vienmēr ir jāgludina krekli un jāmazgā bikses. Nu, tas tāds aizkulišs darbs patiesībā ļoti, ļoti liels. Nu jā, kurš mums iet secen, tā ka paldies viņiem par to. Pašu šūtas, šlipses, tur šitādas lietas. Astoņas krāsas pa pieci no katra. Nu, var iedomāt. Patīk modēties jums tā? Patīk jauniem būtu vai dieniņi. Nu, vaļš. Tur istabā, istabā var vēl bija. Yes. Šitā ir Helēnas. Pašas darināt materiāls dabūs. Daudz man, cik piecas pa pieci, tas ir, 5x5, cik ir? 25 šlipses parašūtas ar rokām, nu drēbis gabaliem, nu taču. Diezgan zalīdis. Mums tā kā viss līdz beidzamai vīlītēji, dziesma, teksti un vēl izskats. Es teikšu, ka viņa ir mākslas daļa gan. Gan. Palabo man, kad noti kaut kad, tiešām tas viss ļoti, ļoti nodir. Un šitās skaklas saites un tā. Bet arī tas viss maksā. Jā, un pēdējais lūk klāt. Līvā. Mana krāsa. Gatējā, jā. Man patīk šī. Jemšu stālīsi ar mūsirgu, jo ašu mēlas apsavār. Pielūdzējies, protams, pārsvarā pensijas vecumā. Un tās manas lielākās pielūdzējies, un es esmu parasti atpazīstam savu draugu vecumā, viņu, teiksim, vidū, kur parasti tas ir, jā, tas ir. Tas uzreiz tādu iemantoju, teiksim, popularitāti un piekrišanu pirms es vispār esmu tur iepazinies klātienē attiecīgi. Man ir daži draugi, jā, kur ir paspējuši pastāstīt par mani pirms tam, un tad, kad mēs kādās tur, teiksim, viesībā satiekamies, tad jau tur vecmāmiņa tur ir jau kūst jau pirms, kā teikt, mēs esam tur pārmījuši kaut tur vārdu. Saka, jā. Un dažreiz cilvēki, kāds, nu, teiksim, ikdienā arī kaut kur darba gaitās vai kur, ik pa laikam tas jautājums ir, es, man liekas, jūs esat redzējis kaut kur televīziju, un es nevarēju saprast, jūs esat tas vai ne. Un tad saka, nu jā, tas esmu es, jā. Kādreiz mēs esam bijuši diezgan populāri. Man pat godīgi sakot neērti. Es mūstu. Ja mēs ierodamies kādā vietā, spēlēt balli aizējam uz vietējo krodziņu un mūsu pazīst. Nu, es mūstu. Šī pavasara aptaujā ar dziesmu reiz vecās Zirnavas. Dabujām pirmo vietu. Tāda lūk akmens vīvole. Mums muzikanti smējās šī vīvole, nervu vīvole. Šī krūza, tas ir pienākums katram apmeklētājiem paņemt rokās. Pirmā vieta 95. gada Ziņģē, ko pasniedza maestra Rēmunds Pauls. Šeit bija iekšā 200 latu pa latam. Nožvidzināja viņš visai tautai, lai dzird. Kā tā naudiņa tika pēc tam likta lietā? Nu, ziniet, kapelā mēs tādi padzērāji neesam.
Bet no tiem priekiem nopirkām viskiju par 40 latiem pudeli. Un uz 9 tā nav nekāda dzeršana. Tajā reizē varētu atļauties. Pārējo padalījām. Mēs, lai es kā vadītājs varētu ņemt vairāk, es to nedaru. Nedaru. Es nevaru, man sirdsapziņa neatļauj, man kolektīvs ir jāsatur un jābūt ļoti, ļoti godīgam. Konkursos, cik daudzos mēs, kā saka, spēlējuši esam, nu, konkursos jau tur šausmīga atbildība un uztraukums un, un viss kaut kas un gatavošanās iepriekš liekas. Tik labi zini dziesmu, ka tur pamodies naktī nodziedājas, a tur jau konkursā sākot jau problēmas rēsties, nevar saprast, vai vienreiz jādzied vai divreiz jādzied. Piedziedājums, piemēram, nu, nu, nu kaut kā, vot šitā te jau tāda straustīšanās ir, nu, bet jau kāzās vai slēgtos vakaros, te jau tik brīvi varam dziedāt, ja kāds ar vārds izkrīt, tur nekas noburbiņ un, un aiziet. Aiziet pie vakaru saisto, klusi to sētdienās teic. Aiziet pie dīvoto draugu, sārot ar sudušo veic. Atvisā vakarā blāzmām, nāk nāk, šķiroties sniedzi man roku, rauks līdzināts. Šķiroties sniedzi man roku, rauks līdzināts. Ļoti dziļam labam tekstam jābūt. Viņš tad velk pilnīgi kaut kur iekšēji, man grūti pat to izstāstīt. Viņš velk iekšēji, tev ir jāpadot, katrs vārniņš, katra zilbe kaut kā liek skan. Man ir ar rakstniekiem, ar dzejniekiem laba saikne. Nu, vat te Līviņa no Alūksnes, ir viņas grāmata kaut kur. Te tāds atsevišķis dzējovars, ko viņa saka, varbūt var muziku radīt klāt. Komponēt, nē, man nepatīk tas vārds. Ja es būtu beidzis kompozīcijas fakultāte, muzikas akadēmija, tad es teiktu gan, kas es komponists. Par pilskalniem svētiem un ozoliem, skan latviešu daudz balsīgs līgo. Par pilskalniem svētiem un ozoliem, skan latviešu daudz balsīgs līgo. Gan Berlīnā smagones dzimtenē, izsiemļa vējos un salmā, par vīnušiem jānsaļu vainagiem, mēs ceļamies Sidraba kalnā. Ar vīnušiem jānsaļu vainagiem, mēs ceļamies Sidraba kalnā. Šurp jaunieļus... Paši pirmā manas dzīvē dziesma bija strādājot Pļeviņa laikā Baltās naktis skaidrītas kalbudu bez tekstu. Tur bija man labs kolēģis pilsētā, mēs divi muziķi bijam, Evalds Stērsiņš, Arpāragri mira. Un viņš komponēja feinas dziesmas, es domāju, nepadoties, vajag pamēģināt jaunībā un uzrakstīt tās Baltās naktis. Un ar panākumiem bija pat ielās dzirdami. Tādi, nu, motīvi, kad dziet, varbūt kurš ierāvis vai kā. Nu, tad it kā klusēšana bija kādus gadus. Un te jau, ka šo kapelu dibināju, tad jau sāku tā lietai nopietnāk. Debesu kantāti ar Cedriņa vārdiem uztaisīja. Vot. Tad rudzumaizes iniciatore bija Sarmīte Plūme, kas tajā laikā zemnieku stundu vadīja pa pirmo Latvijas televīzijas programmu. Bija problēmas atrast labus vārdus. Atradām Vitauta Ļūdēna vārdus. Nu, tā, divas nedēļas pirms pārraides vēl dziesma nebija uzsākta. Pat tik ilgi ievilkās. Nebija tāda entuziasma, kaut kas nebija tāda
pacēluma kaut ko veidot, un tad vienā labā brīdī, trijos naktī, par pusstundu tāpat tā rudzu maize. Kā rudzu maize dvēsele, tev briels, aiz stundas dienas gāvīmu te skārās, cik daudz roku. Vai muzikants var nopelnīt? Nevar. Mēs, ot, kā jūs redzējat, spēlējam kalendāra visas trīs dienas nedēļā. Trīs lati katra reize, trīs rubļi. Nu, vai tad tā ir nopelnīšana? Mēs uz Poliju, ka braucam, nu, kā saka, ieteikti. Uz Baltijas valstu, jūras valstu, Baltijas jūras valstu festivālu braucam. Nu, ko izņēmām Preiļos aizdevumu, paņēmām, nu, gāja pretī Preiļi, šito procentus neņēma, nu, tiešo to vajadzēja it kā atdot, ja. Un ko atbraucam no Polijas un vēl... Savas, vēl tā nepietika, braucam pirms Polijas braucina ogās, lasījām brūklenes, mellenes un pārdevām, un kapela palīdzēja lasīt, un mazbērni palīdzēja, un meita palīdzēja lasīt, un tā krājām naudu. Sponsorus meklējām tajā laikā. Zīgeris mums apsolīja banānus Rīgā. Gerkens teica, ka šis tikko no kasieris 5 lati palienēs. Ka man naudas nav, lūdzu tādu attieksmi. Redi, redi, nāc ar ledi, jau kāds ziedu murā. Vaļā pļavā, dziļā mežā, lai jau kā rīvi dziļā. Zvaigznīte bija tā, 20 gadus kaut kur atpakaļ, mūsu trompetists toreizējs Simons Rusiņš, viņš pašlaik nespēlē. Viņš atnesa man notis un vārdus, pats uzrakstīs vārdus, notis. Nu, es, protams, paveidoju, es pat savu aranžēmu neuzskatīju, un tā jauns puiss. Var manīt, ka kaut kas turpmāk viņam sekos. Tā, tad viņš ir komponists, vārda autors, ja? Un ar to sākās, un to zvaigznīti mēs ierakstījām, un drebošam rokam toreiz Latvijas radijom aizbraucam ar Helēnu mikrofonu. Atceries, kā pie reča gājam iekšā kabinetā. Radiomāja lielais divu viru durvis. Iegām noklausījās, pieņemu. Tas bija brīnums. Un tad mikrofonā gājām pirmajā trīniekā visu laiku aptaujās. Galā otrie bijām. Tas ir apsveicami. Svaigznīte, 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 svaigznīte,
Svaigznīte, svaigznīte, svaigznīte debesīs. Nekrīti, nekrīti, paliec jau debesīs. Svaigznīte spožā, ceļu man parādi. Parādi. Parādi, parādi, kamēr tu debesis, o, zvaigznīte, zvaigznīte, zvaigznīte debesis, nekrīti, nekrīti, paliec jau debesis, o, zvaigznīte, zvaigznīte, zvaigznīte debesis, nekrīti, nekrīti. Paliec jau debesīs. Jau par daudz tāds kliedziens līvanu lepnums. Nu, varbūt lepnums. Es ar to, nē, man to goda pilsoni piešķīra. Es ar to vārdu kaut kā maz saistos lepnums. Kāds es biju, tās es būšu. Līvanu novada 2012. Gada goda pilsonis, kuru izvirzīja Līvānu novada iedzīvotāji un apstiprināja Līvānu novada dome. Kā jūs domājat, kurš tas ir? Un vēl skaļāk. Un tas ir Jūlijs Stikuts. Jaunībā to, nu, tie ir tikai vārdi, nu. Skaistā ir jaunība, tā nenāks. Nu, cilvēki dziet, un viņi par to nedomā. Viņi nekad par to nedomā, tāpēc, ka tas nav aktuāli. Bet ir kaut kāds klikšķīts vienā mirklī. Nu, kā nu kuram citiem tas ātrāk, citiem vēlāk tur... Citiem tad, kad izkrīt pirmais zobs, citiem tad, kad nomirst kāds no tuviem cilvēkiem, bet, nu, un tiešām jaunība bija, jaunības nav. Es domāju, ka tu šlagers kā vecu cilvēku mūzika stils, viņš ir diezgan dzīvotspējīgs. Nu, skan jau, protams, tā vecu, nu, labi. Briedušu. Jā, briedušu. Ok, briedušu. Man tā jāatskatās atpakaļ pagātnē uz kaut kādiem dumpīgajiem patsmitnieku un tīņu gadiem. Jūlijs māk noskaitīt visus gadus no galas. Es neatceros, kuri bija tie gadi, bet tagad Latvijā sāk parādīties pirmie sintizatori. Un tad vispār bija tā vai nemodē, ka Deiro, remonts un reģipšas sienas un sintizatori un kaut kādus tur made in China drēbes, jā. Nu, bija tas tā, ka mēs gribējām izrauties no tā visa padomiskā un no latviskā prom. Un tad mēs tā dumpi taisījām Jūlijam, ka nu kā mēs tādi veci un iesīkstējuši, mums jāiet laikam līdzi, mums jāpērk sintizators un jāmaina mūzika. Un Jūlijs parasti tāds palika dusmīgs, nu, pat ne dusmīgs, bet tāds vīlies drīzāk varbūt mūsos viņš bija. Un es atceros vienu tādu labu teikumu, kas bija tāds arguments, kas man joprojām skan ausīs. Viņš teica tā, ja laukos kāzās beidzas elektrība, un viss iegrims tumsā, muzikantiem ir jāpaliek un jāspēlē, un kaut pat tumsu jānorauj balli līdz rītam. To ar savu sintizatoru bez elektrības varēs sēdēt kaktā, un visi svētki būs pa galam. Nu jā, tas tā mums apsēdināja. Nu, tā kā sapratām, jā. Tā ir tāds savs stils, sava niša, kas ir uzsākta. Un galā, ja mums nepatika šis stils, mēs varētu iet prom un sākt kaut ko citu un savu. Vai ne? Kāpēc jāizposta kaut kas tāds patiešām vērtīgs, kas ir tradīcijas un kopts? Un nu, cik tas vispār ir prasījis, lai to kapelu un mūziku un stilu noturētu? Es atceros, ka tā, kad bruka tā padomju savienība un tā kā Latvijas neatkarība tapa, bija viens tāds brīdis, kad nevarēja saprast, un bija uz robežu, vai būs tā Latvija vai nebūs. Vai mūs, kas tur ar ausiklīšiem vicinājas, vai mēs tā kā tiksim sveikā cauri, ja mums visas kaut kur iestēdinās un būs Sibīrijas otrā kārta. Un tas atceros, ka Jūlijs un Helēna bija ļoti bažīgi, un
vienīgais, ko viņi paņēma un noslēpa, bija ieraka dārzā dziesmu grāmatas ar visām tām leģionāru dziesmām. Savīstīja plēvē, satina un apraka. Viņi teica, nu, tas ir tas, par ko ir bail. Visu var aiznest māju, visu var aiznest, bet lai tā dziesma klada paliek. Nu, un pēc kaut kā tāda, kā tu var kaut ko tādu, nu, to mūziku stilu vai kaut ko pamest. Protams, ka tas dzinējs spēks kapelē ir Jūlijs pats. Ap viņu visu laiku cilvēki, nu, teiksim, kā tādu bišu māsu tur visu laiku cirkulē, un tas sastāvs arī nomainies. Nu, mēs tur esam, kas palikuši tur no tā vecā sastāva, nu, varbūt puse, un kaut kāda puse ir visu laiku tā mainīgā daļa. Un es skatos arī tagad, mums tas jaunais trompetists un arī, nu, solis, man liekas, nu, teiksim, laba balss, un man liekas, nu, viņš ir tāds lietas koks, un es domāju, jā, nu, nāk cilvēki klāt, un es domāju, tikmēr, kamēr Jūlijam pašam būs tā duka, un es patiesībā nevaru iedomāties, ka viņš varētu darīt kaut ko citu, un pēkšņi mēst mieru, nu, tikmēr, kamēr viņš to akordonu spēj turēt. Es domāju, jā, tur viss notiksies, man nav nekā mazāko šaubu. Es atceros, tā, kad mums bija tā 25 gadu jubileja, tad Jūlijs vienā brīdī tad baigi bēdīgo teikumu pateicam, tā sirdī ieķērās. Viņš teica, nu jā, tagad tik daudz gadu nospēlēt un 70 gadu, un labi, ka mums ir jaunā paudze, un tad jaunā paudze varēs pārņemt to kapelu un iet uz priekšu. Pirmo reizi es spēlēju, viņu kaut ko tādu dzirdēju, un tas tā bija diezgan šokējoši, jā, un tad es pēc tam braucu uz mājām par to teikumu domāju un sapratu, nu, lai ko viņš arī neplānotu, nu, tas nav vienkārši iespējams, tāpēc, ka varētu nomainīt visu sastāvu. Ja paliek Jūlijs, tad ir kapela Jūlijs. Un mēs varētu palikt visi, bet ja Jūlijs neņemtu savu akordonu nekādu skatuves, tā vairs nebūtu kapela Jūlijs. Un tā kā tie plāni ir tādi, kamēr Jūlijs varēs noturēt akordionu un dziedāt, tikmēr kapela būs. Es ceru, ka tas vēl būs ilgi, un ka mēs vēl viņus 100 gadu jubilējā uzdejosim. Nu, vienīgi viņam jāatmet pīpēt. Jūlija, ja tu to klausies, metnos to cigareti, ja, jo mēs gribam to 100 gadu jubilēju svinēt. Te man savu mūžu zarot un pa lapai projām dot. Te es sevi uzvarējis, pastāvēdams, palikdams. Ciesma ierakstīta 19 gadu atpakaļ manai mazmeitai dzimšanas dienā. Man savu mūžu zārot un pa lapai projām dot. Šajā zemē pavasārot, šajā zemē rudeņot. Šajā zemē pavasārot, šajā zemē rudeņot. Te man sava ziema ziemot, te man karsti vasarot, tālos ciemos neizciemot, to, ko dzimtā sēta rod. Tālos ciemos neizciemot, to, ko dzimtā sēta rod. Te es tīdzis, te es šaucis, slimcis ziemas puteņos. Te es dzīvojis un saucis, cerību un maldu kos. Te es dzīvojis un saucis, cerību un maldu kos. Te es savu sēklu sējis, te mans tīrums pavārts nams. Te es sevi uzvarējis, pastāvēdams palikdams. Te es sevi uzvarējis, pastāvēdams palikdams. Te man savu mūžu sārot un pa lapai projām dot. Šajā zemē pavasāt,